Tas kungs ar jums. Lasījums no mūsu kunga Jēzus Kristus evaņģēlija, ko pierakstīs Lūka 4. nodaļā. Jēzus, svētā gara pilns, devās prom no Jardānas. Gars viņu veda tuksnesī, kur 40 dienas velns viņu kārdināja. Šajās dienās viņš neko neēda, un kad tās bija pagājušas, viņš izsalka. Tad velns viņam sacīja, ja tu esi Dieva dēls, saki šim akmenim, lai tas top par maizi. Bet Jēzus viņam atbildēja, ir rakstīts, cilvēks nedzīvo no maizes vien. Tad velns viņu uzveda augstā kalnā, un vienā acu mirklī parādīja viņam visas pasaules valstis. Velns sacīja, es tev došu visu šo varu un godību, jo tas man ir dots, un kam vien gribu es to dodu. Ja tu nolieksies manā priekšā un mani pielūksi, tas viss būs tavs. Jēzus viņam atbildēja, ir rakstīts, pielūdz kungu savu dievu, un viņam vien kalpo. Tad velns viņu aizved uz Jeruzālemi, pacēli viņu uz tempļa jumta malas un sacīja, ja tu esi Dieva dēls, meties no šejienes lejā, jo ir rakstīts, viņš saviem eņģeļiem pavēlēs tevi pasargāt, un tie tevi uz rokām nesīs, lai tu savu kāju pie akmens nepiedauzītu. Bet Jēzus atbildēja, ir teikts, nekārdini kungu savu Dievu. Beidz kārdināt, velns līdz savam laikam atstājās no viņa. Tā kunga evaņģēlijs. Debes Tēvs, mēs pateicamies Tev par šo brīdi, kur Tu mums esi devis un pulcinājis mūs kopā pie Tava vārda. Mēs lūdzam, kungs, atdari mūsu sirds un mūsu prātus iepratim Taviem vārdiem, jo Tavi vārdi bija, ir un būs mūžīgā patiesība un dzīvība. Āmen. Parasti, ja mēs gribam kaut ko saprast, vienalga, lai kas tas būtu, teksts, problēma, situācija, kāds notikums, mēs sākam ar to, ka mēģinām tajā iedziļināties, aplūkot tuvāk, detalizētāk. Mēs cenšamies izprast atsevišķās detaļas, izanalizēt kādus atsevišķus elementus, cerībā, ka tas palīdzēs saprast kopainu. Tas gan ir tāds diezgan, jāsaka, mehānisks, varbūt racionāls piegājiens, ļoti iespējams apgaismības laikmeta nospiedums mūsos. Proti iedomāties, ka visas lietas un norises mums apkārt ir kā tādi sava veida mehānismi, kurus labāk var izprast tos izjaucot un noskaidrojot, kurš no zobratiņiem, tā sakot iekšpusē, ir salūzis. Protams, daudzās dzīves jomās šāds piegājiens sevi ir visnotaļ attaisnojis. Kādus tik visādus brīnumus mēs esam varējuši tādējādi paveikt – medicīnā, rūpniecībā, informācijas tehnoloģijās un tā tālāk. Tajā pašā laikā dzīvē ir pietiekami daudz situāciju, kad šāda metode nebūt nav palīdzoša. Proti iedziļināties detaļās un izanalizēt atsevišķus elementus. Nu, piemēram, ja mēs uzlūkotu kādu gleznu, gribētu saprast tās nozīmi un jēgu, diezin vai būtu liederīgi virzīties šai gleznai aizvien tuvāk un tuvāk un tuvāk, un tad ar palielināmo stiklu pētīt audeklu virsmu, un tad ar mikroskopu vai kādu tur spektrogrāfu analizēt krāsu ķīmiskās īpašības. Ik viens, kurš kaut reiz ir stāvējis gleznas priekšā, zina,
ka, lai to labāk izprastu, visbiežāk ir jādara tieši pretējais. No tās ir mazliet jāatkāpjas. Tieši tā gleznā attēlotais iegūst kādas konkrētas aprises. Tieši tā mēs ieraugām kopainu, kurā tad atklājas mākslinieka nodoms, radītā noskaņa un vēstījums beigās. Un nereti vēl vairāk, lai saprastu kādu konkrētu mākslas darbu, ir nedaudz jāzina arī paša autora dzīves gājums. Jo kādreiz tā notiek, kad mākslas darbos ir sastopamas kādas netiešas atsauksmes vai norādes uz kādiem citiem notikumiem, citiem autoriem vai pat citiem mākslas darbiem. Un ja to mēs zinām un to mēs ieraugām un atpazīstam, nu tad konkrētā glezna iegūst pavisam citu dimensiju un dziļumu. Es par to domāju, jo vai ar Jēzus kārdināšanu tuksnesī nav līdzīgi. Katru gadu, sākoties ciešanu jeb gaveņu laikam, mēs raugāmies uz šo notikumu, šo stāstu, šo gleznu, un gribam to saprast. Ko tas vēstī? Kāda ir noskaņa? Kam ir jānotiek mūsos, kad mēs to dzirdam un uzlūkojam? Un bieži vien mēs tad arī godprātīgi tam ķeramies klāt, abruņojušies ar lupām, mikroskopiem un spektrogrāfiem, iedziļinoties atsevišķos vārdos, analizējot teikumu uzbūves, pārliecībā, ka jo rūpīgāk to visu varēsim izjaukt un sadalīt pa sastāvdaļām, jo lielāku skaidrību mēs iegūsim. Bet varbūt ir jāpamēģina tieši pretējais. Varbūt ir mazliet jāatkāpjas. Brīdi jāpastāv, jāpamēģina ieraudzīt vispārējās aprises, kopainu. Vai šajā sižetā ir kaut kas pazīstams? Kaut kas jau varbūt kaut kur citur redzēts un dzirdēts. Un ja mēs tā paskatāmies uz šo Jēzus kārdināšanu tuksnesī, es teiktu jā, tur ir kaut kas jau dzirdēts un redzēts. Patiesību sakot uz šādu domu, mani uzvedināja šīs dienas lasījums 5. Mozes grāmatā. Atcerēsimies, kad tu ieiesi tajā zemē, ko tas kungs tavs dievs tev dod mantojumā, kad iemantosi to un dzīvosi tur, tad liecini kungam savam dievam. Kungs mūs izveda no Ēģiptes ar stipru roku un izstiepta elkoni, ar lielām briesmām, ar zīmēm un brīnumiem. Viņš atveda mūs šurp un deva mums šo zemi, zemi, kur piens un medus plūst. Priecājies par visu labo, ko tev un tavam namam devis kungs tavs dievs. Priecājies kopā ar levītu un svešinieku, kas mīt pie tevis. Dod levītam, svešiniekam, bārenim un atraitnei, lai tie ēd tavā namā un ir sāti. Šis lielais stāsts vecajā derībā, kā mēs to labi zinām, ir par to, kā Dievs, Mozu, kopā ar visu tautu, pirms viņi sasniedz apsolīto zemi, vispirms ieveda tuksnesī. 40 gadus viņi maldījās krustu un šķērsu un piedzīvoja visdažādākos pārbaudījumus un kārdinājumus. Līdz beidzot, atjaunojusies tiešā un pārnestā nozīmē, tauta nonāca zemē, kur piens un medus tek, respektīvi, kur Dieva klātbūtne beidzot ir jūtama, kur Dieva svētības netrūkst. Un lasījums 5. Mozes grāmatā piekodina tautu atcerēties savu pagātni. Kam visam mēs gājām cauri?
lai varētu priecāties par savu šodienu, par savu tagadējo dzīvi Dieva tuvumā. Turklāt priecāties vajadzētu visiem, ne tikai kādiem īpaši privileģētiem. Tādam laikam, kad daži priecājās un lielākā daļa dzīvo sāpēs un ciešanās, tādam laikam ir jākļūst par pagātni. Tā tas bija Ēģiptē, verdzībā. Apsolītajā zemē tā nedrīkst būt, tā nedrīkst vairs notikt. Vecajā dzīvē tur cilvēki iedzīvojās citus cita rēķina līdz pat paverdzināšanai un dzīvības atņemšanai. Jaunajā dzīvē cilvēkiem ir jāgādā vienam par otru, vismaz tik daudz, lai cilvēks nezaudē cieņu, nezaudē prieku par savu dzīvi. Tas nozīmē jāpalīdz priecāties arī tiem, kuriem konkrēti apstākļi nav tik labvēlīgi, lai būtu par ko priecāties. Un 5. Mozes grāmata saka, tie ir tempļa kalpotāji, kuri pārtiek no ziedojumiem, tie ir svešinieki, kas ir tālu no mājām, no savas dzimtas, tie ir bāreņi un atraitnes, kuriem vairs nav tuvāko, kas par tiem gādātu. Lūk, atgādināt pagātni, atgādināt Dieva žēlastību, mudināt šajā žēlastībā uzturēties un to līdzdalīt apkārtējiem, tas arī ir visas vecās derības bauslības uzdevums. Un 5. Mozes grāmatas 26. Nodaļa noslēdzas ar vārdiem: šodien Kungs tavs Dievs pavēl tev pildīt šos likumus un tiesas, un raugi, lai tu tos pildītu no visas sirds un visas dvēseles. Kungam tu šodien esi teicis, ka viņš būs tev par Dievu, ka tu staigās viņa ceļus un pildīsi viņa likumus, baušļus un tiesas, un viņu klausīsi. Un Kungs tev šodien ir teicis, ka tu būsi par viņa īpašuma tautu, kā viņš tev solījis, un ka tev ir jātur viņa baušļi. Citiem vārdiem, šodien tev sākas jauna dzīve kopā ar Dievu. Tu esi iegājis apsolītajā zemē. Atceries savu pagātni, priecājies par savu šodienu. Tad lūk, draugi, Jēzus kārdināšana tuksnesī ir tieši šis pats stāsts, izstāstīts vēlreiz. Lai atgādinātu, ka Dieva nodoms pie cilvēka dzīves nav mainījies, viņš aizvien nepārtraukti katru dienu vēlas dāvāt cilvēkam brīvību, svētību, savu klātbūtni. Līdzīgi kā Dievs toreiz Mūzu ar visu tautu, tā svētais gars Jēzu ved tuksnesī, kur viņš 40 dienas piedzīvo visdažādākos pārbaudījumus un kārdinājumus. Mēs to palaižam garām, jo parasti koncentrējamies uz tiem pēdējiem trim, kas aprakstīti šajā stāstā – par akmeņu pārvēršanu maizē, par varas iegūšanu caur velna pielūkšanu, par drošības garantiju meklējumiem. Taču tur ir skaidrs sacīts – gars viņu veda tuksnesī, kur 40 dienas velns viņu kārdināja. Visu šo laiku, visdažādākos veidos, Jēzum bija jāsaskaras ar iekšējiem un ārējiem izaicinājumiem, kurus, jā, viņš beigās pārvarēja. Un pēc 40 dienām izgājis no tuksneša, viņš uzsāka savu publisko darbošanos un kalpošanu un sludināšanu. Un ko Jēzus sludināja? Laiks ir piepildīts. Dieva valstība ir klāta. Un drīz pēc iziešanas no tuksneša savas dzimtās pilsētas sinagogā Jēzus citēja pravieti Jesaju,
Kunga gars ir pār mani, jo viņš ir svaidījis mani pasludināt prieka vēsti nabagiem. Viņš ir sūtījis mani dziedināt sirdī satriektos un pasludināt atbrīvošanu gūstekņiem un akliem acu gaismu, salaustos darīt brīvus un pasludināt kunga žēlastības gadu. Un tad viņš teica, šodien ir piepildījies šis raksts, ko jūs dzirdējāt. Izgājis ārā no tuksneša. Jēzus uzrunā ļaudis un saka, žēlastības gads ir šodien. Dieva žēlastība ir pieejama. Apsolītā zeme ir šeit. Apsolītā zeme ir šeit. Dieva klātbūtne nav laika, attāluma vai geogrāfiskās lokācijas jautājums. Dieva klātbūtne ir dvēseles pārdzīvojuma, dvēseles dziedināšanas, dvēseles pārmaiņu jautājums. Dieva tuvums nav saistīts ar konkrētu datumu kalendārā. Dieva tuvums nav meklējams noietos kilometros. Viņš nemājo īpašās vietās vai īpašās celtnēs. Dievu var atrast jebkur un jebkad. Viņu var piedzīvot vienmēr un visur. Visu izšķir dvēseles slāpes un spēja izturēt tuksnesi. Jeb citiem vārdiem, tur, kur ir tava dvēsele, tur ir tava verdzība, tur ir tavs tuksnesis, tur ir tava apsolītā zeme. Tur, kur ir tava dvēsele. Vai mēs kaut kā varam zināt, nojaust, kurā no teritorijām mēs atrodamies? Vai verdzībā, vai tuksnesī, vai apsolītajā zemē? Vai mēs to varam zināt? Kā? Es sacītu, diezgan vienkārši, ja esam kontaktā ar savu dvēseli. Ja vien spējam to dzirdēt un just, mūsu dvēseli mums nekļūdīgi pavēstīs, kur mēs atrodamies. Ja vien to spējam dzirdēt un just. Diemžēl šajā visnotaļ mehānistiskajā, urbanizētajā, tehnoloģiski un ideoloģiski piesātinātajā pasaulē, tas var izrādīties ārkārtīgi grūti. Tev neiespējami dzirdēt un just savu dvēseli. Taču senais stāsts vecajā derībā un arī Jēzus jaunajā derībā piedāvā vienu diezgan skaidri ieraugāmu un piedzīvojamu kritēriju. Proti, dvēselei, kas patiešām ir tikusi ārā no verdzības, izgājusi cauri tuksnesim un ir nonākusi apsolītajā zemē, šai dvēselei skaidrs ir viens. Dievs ir šeit. Viņš ir šeit, tepat, kur es esmu, tepat, kur ir mana dvēsele. Man viss ir iedots. Un atpestīta dvēsele ir priecīga, pateicīga un gluži dabiski dalās visā labajā ar citiem. Atpestīta dvēsele apzinās, ka dzīvo no Dieva klātbūtnes, un svētības. Un ka šī Dieva klātbūtne un svētība attiec uz pilnīgi visiem, uz ikvienu. Un labākais, ko es varu darīt,
ir atcerēties savu pagātni. Atcerēties, kam visam es esmu gājis cauri. Atgādināt sev Dieva žēlstību. Šajā žēlstībā uzturēties. Un to līdzdalīt apkārtējiem. Lai tādējādi arī es pats kļūtu par daļu no Dieva žēlstības citu cilvēku dzīvēs. Tā bija Kristus sekotāju dziļākā pieredze. Laiks ir piepildīts. Dieva valstība ir klāt. Viss labais mums jau ir iedots. Vienmēr ir bijis. Un Kristus sekotāju aicinājums nākamajām paudzēm, mūs ieskaitot, ir tāds, kādu mēs lasām Pāvila vēstulē Kolosiešiem. Kā Dieva izredzētie, svētie un Dieva mīlētie, apvelciet dziļu līdzjūtību, labestību, pazemību, lēnprātību, iecietību citam pret citu. Esiet pacietīgi un piedodiet cits citam, ja kādam ir pret kādu, kas pārmetams. Kā kungs jūs ir apžēlojis, tāpat dariet arī jūs. Bet pāri visam, lai ir mīlestība, kas visu sasien kopā pilnībā. Jūsu sirdīs, lai valda Kristus miers. Tam jūs esat aicināti, lai jūs kļūtu kā viena miesa un esiet pateicīgi. Jo tur, kur ir tava dvēsele, tur ir arī apsolītā zeme. Āmen.